Re! Viss ēters ir te! Pēc 15. novembra beidzoties valstī noteiktajai mājasēdē plānots, ka aizvien spēkā paliks virkne drošības pasākumu, toskait darba laika un pulcēšanās ierobežojumi. Nedrošajā vidē varētu strādāt tikai nelielas pirmās nepieciešamības preču tirdzniecības vietas, bet darbam klātienē plānots saglabāt līdzīgas prasības pašreizējām. Turpina Madara Līcīte. Ministru kabinets šodien vērtēja operatīvās vadības grupas priekšlikums dzīvē pēc mājasēdes no 15. novembra. Tas sākuma punkts ir režīms, kāds viņš jau bija. Un tagad ir tikai runa par to, vai kaut ko tur varētu mainīt. Plānots, ka no 15. novembra tirdzniecība varētu tikt organizēta tikai epidemioloģiski drošajā vidē, jeb tikai ar COVID-19 certifikātu. Personas bez certifikāta varēs iegādāties tikai pirmās nepieciešamības preces. Vakcinētiem cilvēkiem, ievērojot piesardzības pasākumus, lielākā daļa pakalpojumu un tā tālāk ir pieejami pret tā nevakcinētiem. Darbu klātienē varēs veikt tikai vakcinētus un pārslimojušas personas. Vienlaikus iedzīvotāji tiks aicināti maksimāli turpināt attālināto darbu, lietot sejas maskas un nepulcēties. Kultūras pasākumus un dievkalpojumus klātienē varēs apmeklēt ar COVID-19 certifikātu. Rosināts saglabāt pulcēšanās ierobežojumus iekštelpās 10 cilvēki, bet ārtelpās 20. Tirdzniecības un pakalpojumu sniegšanas vietas arī turpmāk varētu strādāt no 6:00 līdz 21:00. Savukārt izglītības process tiks organizēts tikai klašu burbuļu ietvarā, kā arī rotācijas veidā organizējot attālinātās mācības. Interešu izglītība varētu notikt skolā klasēs individuāli vai ārā līdz 20 bērniem. Vakcinētiem bērniem interešu izglītība varētu notikt arī telpās. Pēc mājasēdes izglītības jomā tiktu turpināta visu audzēkņu, tostarp pret COVID-19 vakcinēto testēšana 2 reizes nedēļā. Tāpat izglītības iestādēs būs pastiprināti jākontrolē drošības prasības. Spēkā arī saklabātos prasība par augstāko izglītību, pieaugušo izglītību, amatieru kolektīvu, sporta klubu un amatieru treniņu veikšanu tikai zaļajā režīmā. Šie ir saprotami dzīves likumi kaut kādam laikam. Valdība lēmumu par iziešanu no tā dēvētā lockdowna varētu pieņemt nākamnedēļ. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.